Priekšvēlēšanu gaisotniekas Tukuma novadā šoreiz ir īpaši saspringta doma izdevusi izpildu direktoras parakstītu rīkojumu, kas neļauj administrācijas darbiniekiem, tostarp pašvaldību iestāžu darbiniekiem, piedalīties politisko partiju rīkotajās diskusijās un citās aktivitātēs. Kā skaidro pašvaldības izpildu direktori, tas sod darīts darbinieku labā. Tātad, lai izvārītos no dažādām tātad, politiskajām spekulācijām, ko arī lai pasargātu darbiniekus, arī tāpa šāds rīkojums, un tika saņemts jau arī viena darbinieka iesniegums par to, ka viņš tiek aicināts uz politiskajām debatēm. Nu, būtībā šajos rīkojumos jau tiek noliektas un aizliektas visas tiesības un brīvības, un es vispār esmu nesapratnē un neizpratnē, kāpēc vispār šāds rīkojums ir tapis. Jo nekur citur Latvijā es neatdzirdēju, ka izpilddirektori izdod šādus rīkojumus. Visiem ir tiesības brīvības piedalīties vēlēšana aktivitātēs arī kā speciālistiem. To, ka šāds rīkojums pārkāps Satversmē nostiprinātās tiesības uz vārdu un domas brīvību, kā arī ierobežo vēlēšanu tiesības, izpilddirektori nesot pamanījusi, jo uzticoties saviem darbiniekiem, arī pašvaldības vadītājs uzticoties darbiniekiem un rīkojumu tekstu nesot pārbaudījis. Pēc pašvaldības mājaslapā esošās informācijas rīkojumu tekstu sagatavojas personāla speciāliste, nodarbinātības pasākuma algotie pagaidu darbi koordinātori un apstiprinājas domes jurists. Bet tas nozīmē, ka Tukuma novada domes jurists atbalsta šādus Satversmes demokrātijas pārkāpumus? Nu, es jums šobrīd nevaru precīzi komentēt, kādu iemeslu pēc šāda satura rīkojums tika nodots parakstīšanai. Bet es vēl nepateicu otru iespējamo iemeslu. Es neizslēdzu iespēju arī, ka tagad priekšvēlēšanu laikā šī situācija ir izmantota kā provokācija, lai diskreditētu mani kā pašvaldības vadītāju. Piekdienas vakarā gan tapis jauns rīkojums, kurā deputātu kandidātiem atļauts piedalīties priekšvēlēšanu aktivitātēs, bet pārējie darbinieki diskusijās varot piedalīties pēc darba laika kā privātpersonas. Pašvaldības pāraugošā ministrija gan uzskata, ka tas nemaina faktu, ka pašvaldība pārkāpusi likumu. Ja kurā gadījumā ministrija ir pienākums prasīt paskaidrojumu par šādu te veidu dokumentiem, kas ir izdoti pašvaldībā un acīm redzami ir pretrunā Latvijā noteikto likumdošanu, līdz ar to ministrija pie pašvaldības versīsies un sagaidīs skaidrojumu. Jāpiebilst, ka šodien izdots jau trešais rīkojums par šo tēmu, lai labotu otrajā rīkojumā pieļautās lietvedības kļūdas. Novada doma šodien uzsākusi arī iekšējo izmeklēšanu, bet viena no deputātu kandidātiem iesniegusi sūdzību administratīvajā tiesā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTB no Tukuma.